Labdien! Labvakar! Šajā dziesmu svētku laikā, kā mēs jau ar Juri šodien vienu tiešraidi novadījām, mums bija labdarības akcija, mēs ēnājām vienu bezmaksas programmu cilvēkiem. Mēs teicām tā, ka šobrīd visi mēs dejojam, visi mēs dziedam, un visi mēs esam patrioti, un šis ir burvīgs pasākums un vienkārši fenomenāls kaut kas vispār. Es pat nesaprotu, kā to visu var noorganizēt un dabūt gatavu. Bet mums īstenībā ir jādomā, ko mēs daram ar šo savu planētu, ja? Ko mēs daram ar šo savu zaļo Latviju, ar šo savu zaļo zemi. Ja, jo šobrīd īstenībā nodarbība veltīta tām alternatīvām, kuras mēs varam izmantot un kuras mums vajadzētu izmantot, ja mēs esam saprātīgi cilvēki, lai šo te zaļo zemi un dabu nepiesārņotu. Ja? Jo šobrīd īstenībā mēs esam piesārņojuši visu, ko vien var, un sabojājuši visu, ko nu mēs varam sabojāt. Ja? Mēs esam saķīmičojusi savu ēdienu, ja tā, ka pilnīgi viņš ir reāli toksisks, ja. Mēs esam aizdambējuši ar visām šīm te ķīmiskajām vielām savus organismus, ja. Mēs esam šādi te netīri piesātināti ar visādām, teiksim, ķīmiskām, nedabiskām lietām dzemdējuši bērnus, nodevuši viņiem tālāk visas savas problēmas, ja. Tātad, un šobrīd ir maksimāls skaits, man liekas, alerģisku bērnu, ja, kas arī ir rezultāts tam, ka mēs esam piesārņojuši savu zemi, savu organismu, savu planētu, un mums būtu vispār pēdējais laiks padomāt par to, ka mums tomēr, ja mēs esam saprātīgi cilvēki, mums ir steidzami jāmeklē alternatīvas tam, kā mēs varam vienkāršākās lietas veikt. Bez ķīmijas. Un šobrīd zinātne un nutricioloģija un zinātnieki un tie cilvēki, kas domā par zaļo dzīvi un tā tālāk, viņi tiešām ir radījuši šādas iespējas. Jo mums jau ir skaidrs, ka veļu mēs tāpat mazgāsim, zobus mums ir jātīrst. Zobus mums ir jātīra, matiņi mums ir jāmazgā, jā, mums ir veļa jāmazgā, trauciņi jāmazgā, grīdas, logi, viss mums tas arī ir jāmazgā un kaut kā arī jāizdzīvo šajā mūsdienu, teiksim, situācijā, bet mums ir arī jādomā par to, par šīm te alternatīvām, ja, ko, kas mums ir īstenībā jādara, ko mēs varam izdarīt. Jo būtībā šobrīd visi tie talāti, visādi tur floru savienojumi, dažādas, teiksim, vielas, kas tiek pievienotas gan ķermeņa kopšanas līdzekļos, gan mājas kopšanas līdzekļos, gan matokās, gan, labi, nu, dekoratīvo kosmētiku mēs šodien neizskatām, jā, tur jums pašiem vajadzēs meklēt alternatīvas, jā, gan, teiksim, visās tajās, teiksim, ja jūs aizejiet mājās vai paši tagad zinat atvert savu kapīti, kur ir, teiksim, sadzīves ķīmija, ja? Un jūs redzat īstenībā, kas tā ir par milzīgu, teiksim, ķīmisko laboratoriju, ja? Un jāsaprot, ka katra ģimene, katru dienu, ja, laiž iekšā, teiksim, kanalizācijā ķīmiskas vielas, ja? Katru dienu mēs to daram, un ir vielas, kurām vispār nav praktiski bionovārdīšanās, ja, un tas viss pēc tam notek pazemestajos ūdeņos, ja, kurš pēc tam tiek atkal aiztak, ietek mūsu avotos, ja, praktiski mēs paši dzeram savus mēslus, ja, un savas ķīmiskās vielas, ja, plus vēl arī lauksaimnieki un citi rūpnieki grēko. Jā, jo, diemžēl, arī lauksaimniecības ķīmija ieņem milzīgu lomu, jā, šajā te dabas piesārņošanā. Protams, tur mēs nevaram cīnīties, mēs varam vienkārši attīrīt savu organismu, bet tas, kas attiecas uz mūsu mājām un uz mums pašiem, jā, to mēs varam izmainīt. To mums vajag izmainīt, un mēs šodien Velga atnāc. Jā, mēs dalīsimies ar savu pieredzi. Jā. Ko mēs mājās daram,
ko mēs esam aizvietojuši, jā, kādas ķīmiskas vielas mēs esam aizstājušas ar dabas vielām. Jā, jā tieši tā, mums daudz, kas ir ar dabas vielām. Nu, lūk. Jā. Paldies. Jā, nu, ko? Šī, par ko mēs pirmo sāksim? Varbūt ir par pieredzi, pateiksi, par, nevis par ķīmiju, bet par to, kad mēs, nu, teiksim, traumas arī varam ārstēt, ne ar ķīmiskām vielām, ja? Tieši par skudru un sudrabu, ja? Nu jā, sāksim varbūt, tomēr, tu... tās pieredzes ir tik daudz. Nē, davai es izstāstīšu par sudzīvu ķīmiju, tad mēs ķersimies pie tiem, ja? Un tad mēs ķersimies tā. Labi, paldies. Nu ko, sadzīves ķīmija, ja? Tātad tās ir milzīgi daudz kaitīgu vielu, kuras tiek ražotas masveidā, jau, ja mēs ieejam drogās. Man ir tāda sajūta, ka ja es neiziešu turienes 5 minūšu laikā, tad man būs vienkārši beigas. Mana pēdējā stundiņa iestāsies ļoti, ļoti drīz, ja? Bet mēs īstenībā saprotam to, tātad, ja, ka tur jau vienkārši jau velpojot, jo cilvēkam ir problēmas, ja. Nu, teiksim, to gaisu, kas tur ir, bet mēs jau to visu laiku lietojam, ja. Mēs tā visu laiku dzīvojam, ja. Nu, lūk, kādas mums ir alternatīvas, ar ko mēs mazgājam trauku. Tātad, un visu to, kas mums mājās ir arī veļu un tā tālāk. Mums ir īstenībā drošas mājas LFTM, ja, koncepcija. Ko tas nozīmē drošas mājas? Tā ir augstākā tehnoloģija zaļā ķīmija, ja. Tāpat nav ķīmijas, tu viņu izstāstīšu, no kā viņa tiek ražota un kas tur vispār iekšā nav un kas tur iekšā ir, ja. Tātad tā ir dabas iedarbība, tā ir zaļā ķīmija, ko tas nozīmē, ja. Tajā līdzeklī, katrā LIVE līdzeklī, ja, ir saglabātas nepieciešamās bioaktīvās vielas, kas atrodas augos. Tātad tās ir augu izcelsmes bioaktīvas vielas, ja, kas sevi ir pierādījušas, ka ar viņām var arī izmazgāt, teiksim, drēbes, traukus nomazgāt un kopt arī māju, ja. Nu, lai tie līdzekļi viņi atšķirās ar to, ka tajos nav toksisku vielu, ja? Šiem te līdzekļiem, kas ir pats svarīgākais, ja mēs gribam saglabāt šo te tīru dabu un tīru savu apkārtni, ja? Ka viņiem ir 100% bio noārdīšanās. Tātad jebkurš lai mazgājamies līdzeklis, viņš izdara savu darbu un 48 stundu laikā viņš bio noārdīšanās nozīmē, ka nav vispār nekāda ietekme uz dabu, ja? Nu, iedomājies, ja mēs visi nomainītu ķīmiju pret zaļo ķīmiju, būtu jau, mēs būtu daudz, daudz jau labu izdarījuši šai planētai un Latvijai tajā skaitā, ja? Tātad, tajos nav tādu toksisko vielu, tur nav naftas produktu, tur nav borātu, fosfātu, fosfonātu, optisko baldinātāju, mākslīgo smaržvielu, mākslīgo krāsvielu tur nav. Tur ir vienīgi maigas ekoloģiskas virsmas aktīvās vielas, organiskas skābes, organiski sārmi un dabīgie aromatizatori no citru saugu ēteriskajā mēļā, tātad no dabīgām mēļām, ja, tie aromatizatori. Un ir interesanti, teiksim, kad jūs mazgājat vienu traukus, vienu māju, vainu veļu, ja, tad viņš nesmaržo, nu tā, kā ir pierasts, jā. Es zinu, ka ir tādi cilvēki, kas ir pieraduši, viņi vēl liek tur, es nezinu, kaut kāds mīkstinātājs, ka tur izvēl to veļu ārā, tad tur vienkārši var besamaņā nokrist, cik viņš nenormāli smaržo. Nu, citiem patīk, bet man tas liekas ļoti čausmīgi. Nu, lūk, bet viņam ir tāda, teiksim, mums ir, kur pulveris, jā, tā tad LIVE pulverīts. Viņš ir īstenībā koncentrēts un domāts 32 mazgāšanas reizēm, man liekas. Jā. 32 mazgāšanas reizēm, ja, tas īstenībā ļoti, ļoti daudz, viņš ir koncentrēts pulveris, un es ieteiktu obligāti arī paņemt klāt balinātāju. Tas balinātājs ir vienkārši fenomenāls, es viņu esmu pārbaudījis, jo tagad, nezinu, 1001 reizi man pat bija kleita, es braucu ar iteni Vācijā, man bija kleitas mala visa ieķērusies, bija tajā eļainajā, tajā ķēdē, ja, es domāju, nu šito gan es neizmazgāšu, un es pat netaisīju viņu virsū uz tā,
paša tā netīruma. Es vienkārši pieliku pulveri un piebēru puskausiņu pie tās visas veļas balinātāja. Man vispār nebija nevienas pēdas, vispār nevienas pēdas, ka tur bija. Jo kas tam balinātājam labs, viņš nav ķīmiskais balinātājs, viņš neaiztiek krāsas. Krāt, var pie krāsainas veļas, melnas, jebkādas veļas, var uz pašas veļas bērt, uzliet karstu ūdeni, nu, ja gribas tā 100% redzēt, kā iziet straips un neriskēt ar to mazgāšanu, ja, tad to var arī vienkārši apstrādāt to traipu atsevišķi, ja, bet var vienkārši, kā es ieliku klāt pie veļas pulveru un arī ideāli iziet, ja. Kas mums tur vēl ir? Nu, tātad, visu veidu un izcelsmes es nelasīšu. Visu veidu un izcelsmes netīrumu izņemšanai un mazgāšanai. Ja? Viņš ir domāts. Tālāk noārdīšanās spēja, es tev teicu, ja, kad viņi noārdās līdz tam līmenim, ka viņš nav kaitīgs apkārtējā vidē ne cilvēkiem. Ja? Tālāk ultrakoncentrētas, jau teicu, tātad viņas ir koncentrētas vielas. Ja? Tālāk hipoalergiski. Kas ir ļoti svarīgi, jo es vienkārši zinu ļoti daudz cilvēks, kam ir alerģijas vienkārši no mazgāšanas līdzekļiem. Cilvēks saka, mēs tā kā nomainījām, ja, to sākām tur veļu un rizu vispār nemazgāt, ja, un bērnam pāriet tur tās ādas problēmas un tā tālāk, ja. Tātad hipoalerģiski stīrīšanas līdzekļi, viņi ir speciāli izstrādāt cilvēkiem, kas tieši no alerģijām, no astmas, no paaugstinātas visādas jūtības pret visādām ķīmiskām vielām. Nu, lūk, viņi nekaira ne elpceļu sādu, nesausina roku ādu, ja? Tas ir īstenībā ļoti var just vienu laiku, mums šis līdzeklis trauku mazgājumais nebija, un es vairs nevarēju ar parasto līdzeklu vispār mazgāt trauks, pēc ka uzreiz liekas, ka dādu velk, un tālāk, bet ar šo, ka tu mazgā, tad viņš, nu, nu šitā pudela traukiem, ja, nu, viņi iet nenormāli ilgi. Viņa augļus un dārziņus. Augļus un dārziņus mēs varam mazgāt, ja? Kā mēs daram, piemēram, no veikala atnesam kaut kādus banānus. Kaut vai netīros ķīmiskos banānus, vai apstrādātos, teiksim, ābolus vai persikus, ja? Iepilinam viņu ūdenī, siltā ieliekam tos traukus, un jūs redzēsiet, viņš pilnīgi noņem arī nos to virsējo ķīmisko kārtu, ar ko tie augi ir apstrādāti augļi. Un noliejot nost, un viņš arī, ne, nu, teiksim, nedod ietekmi, ne, nekāda slikta ietekme mums nav uz augļiem un dārziņiem, un pietiek ļoti ilgam laikam, ja. Tur vajag vienkārši mačautiņas tādu mazu pilīti, nu lūk. Un šķidro ziepju vietā arī vēl? Jā, varat šķidro ziepīšu arī tajos flakoniņos sapildīt šo tad līdzekli. Un arī ļoti labs alternatīvs veids, kā nelietot, teiksim, ziepes ar laurelu sulfātiem tā tālāk, ja? Nu lūk. Tātad viņas nesatur arī šie līdzekļi tādas ķīmiskas agresīvas vielas, kas, piemēram, ir kaitīgas trubām un tur citām tādām, ja, nu, teiksim, tajām visām kanalizācijas sistēmām. Piemēram, viņus lietojot nevajag nekādus tur. Es zinu, ka kādreiz mums vajadzēja pirkt, kad es šos nelietoju kaut kādu atkaļķotāju veļas mašīnē. Esmu dzirdējuši, jā? Ja? Savādāk viņa aizkaļķojās un tā. Tad, kad jūs lietosiet šos te veļas miljonas līdzekļus, tas nav nepieciešams, jo viņš tik ļoti mīksina to ūdeni un viss tur tā forši, ja? Kad viņš pats tur viss iztīrā. Nu, lūk. Kas ir vēl būtiski, ja? Kad šo te līdzekļu ražošana viņa atšķirās ar to, kad ar augstu, nu, teiksim, ar augstu, ar tehnoloģijām, ekoloģiju un drošību. Viņa ir, teiksim, ražota tā, to tās ir jaunākās enerģiju taupošās iekārtas, inovatīvas tehnoloģijas, kur ir minimāls, teiksim, tāds atkritumu daudzums, viss ir ļoti, arī tā paša, pati rūpnīca un viņu ražošana, viņa ir ļoti, ļoti ekoloģiska un caudzīga dabai, ja, kas arī ir būtiski. Nu, lūk. Tālāk ir mums vēl mājas kopšanas līdzekļi, šobrīd mums tikai virtuvei un wellness istabai, bet arī jau ir daudz, ja? Šeit ir arī ultrakoncentrāti, viņam līdzi, mēs nopērkam.
ieliekam šādu pudelīti, ieliekam šo te koncentrātu līdz šai te sadaļiņai, pieliekam ūdeni. Tātad mums no tāda vienas pudelītes mums sanāk 5 tādi flakoni gala rezultātā. Ja? Ļoti ilgi iet. Ja? Ilgi mēs to varam lietot un ilgi varam mazgāt. Nu, kādam varbūt ir kāds rezultāts? Man bija par šo balto kleitu speciāli video sižets, ja, kad es tiešām 3 reizes mazgāju ar visādiem līdzekļiem, tad viņa beidot atnāca. Es šausmīgi sapriecājos, uzreiz tos to uzliku balinātāju uz tā, tiem pleķiem, kurus es jau domāju nekad nedabūšu ārā, un īstenībā 5 minūšu laikā viņu vispār pazuda. Ja. Nu, tā kā, ko jūs lietojat, ko tu lieto, Jari? To pašu. To pašu? Nu, jā. Nu, viss ir labi. Ne, man ir abi divi, nāks pastāstīšu. Jā, man ir laba pieredze ar abiem diviem šiem līdzekļiem. Gan ar, kas ir kitchen. Virtuvē. Ko lūdzu? Virtuvē. Virtuvē. Jā, virtuvē. Virtuvē. Kitchenam. Jā, kitchenam. Abi virtuvē, kitchenam. Principā, uz virsmām, kas ir indukcijas vai visām virsmām, paliek no katliem apļi, kurus nu nekā nevar izmazgāt. Man arī bija, mēs jau tagad te nedrīkst skaļi teikt tiešraidē, jā, bet nu, man tāds arsenāls bija. Un tad man tā gadījās... Ar tīmī to bija protams, protams. Un tad man vienkārši pie pirkuma, Korona klubam bija akcija un iedeva līdz tādus mazos flakoniņus. Un es kā domāju, nu, labi. Es uzpūtu, un es biju šokā. Man riņķi vairs nebija. Viss smukno indukcijas. Minimāli. Jā. Ļoti minimāli. Ļoti minimāli nopūtu plīti, nu, kamēr paņēmu lupatiņu un notīrīju ļoti ātri. Un man ir ļoti tieši, kas ir toiletam. Bāsrumam un toiletam, kas ir, jā. Man duškabīna ļoti, ļoti kaļķaina, un tur man, protams, arī bija arsenāls, un man grūti bija notīrīt, tā kā, bet šis tā smuki arī paņem, bet tur gan es paturēju. Mm-hmm. Es sapūtu, nu, 10-15 minūtītes paturēju, un tad es tīrīju nost, tā kā man ar viņiem abiem ir ļoti laba pieredze, man ļoti patīkās. Principā viegli viss ņemās nost. Jā, nu forši, nu, īstenībā es atceros gadījumu, man bija draudzene vienreiz, un es pie viņas tā kā, viņa dzīvoja vispār tajā laikā, laikam, Tartu vai Amerikā, es neatceros, viņa bija atbraukusi mājās, jo viņai tur puika palika, kamēr viņa prom, viņš viens pats tur dzīvojās, nu, kā pusaudzis. Laikam bija tā tur visu pieķēzīs, un viņa bija ķērusies klāt tajā vannas istabas tīrīšanai, ka viņa bija tā saindējusies, viņa laikam bija tīrījusi un aiztaisījusi durvis ciet. Iedomājies? Vannas istaba durvis ciet. Un viņa bija visa ar nenormālām kaut kādām ēdēm, ar kaut kādiem plankumiem. Viņa vispār nezināja, ko darīt viņai pilnīgi, nu tā kā, nu... es viņai toreiz teicu, dzer korāļu ūdeni. Jā, uzreiz pastāstīšu, kas, ko darīt, ja ir saindēšanās. Ja jūs esat saindējies ar ķīmiskām vielām kaut kādām vai alkoholu vai ēdienu, ja, mums arī nav jāskrien uz aptieku un jāpērk ķīmiska zāle. Ja. Jo mēs zinām, ka arī visas tās zāles, ko mēs saujām dzeram, dažs labs ja, cilvēku, maisiem, ja, arī viņas piesārņo dabu. Jo mēs viņas izdzeram, esam to ķīmiju izšķurājam. Un ar antibiotikām jau varu arī dzīvnieciņus un tā tālāk, bet nu, arī mēs labi daudz ēdam dažs labs, ja, zāles. Tātad, ko mēs daram? Mēs uzreiz paņemam koreļu pulverīti, vienu maisiņu, atplēšam vaļā, iebram mutē un uzdaram ūdeni, ja, vienu glāzi. Ja nepalīdz, pēc kaut kādām stundām vai pēc divām mēs vēl vienreiz to pašu atkārtojam, tā mēs varam apstādināt rota vīrusu, ja. Tā mēs varam arī ļoti labi noņemt, teiksim, tādus akūtus ādas problēmu uzliesmojumus, ja? Ļoti labi sorbentus darot, ja? Un arī tad, ja, teiksim, šī te saindēšanās ar kaut kādām toksiskām vielām, ļoti labi dzert sorbentus, ja? Nu, sorbenti mums ir koreļūdens, mums ir arī
kola vada miksto pulverīti var izdzert, ja, vienu vēl vienu, ja. Tad vēl var, protams, lupcērnu papildus iedzert, 2, 3, 5 kapsulas, es domāju, minimums, ja, kā sorbentu. Bet vajag saprast pēc visiem rengeniem un visām saindēšanām un arī pēc zāļu lietošanas mums vajag sorbents daudz, ja, kas mums vada ārā visu tās vielas. Nu, lūk. Tā, tad ūdens arī tā kā temperatūra ir. Jā, līdz tam mēs nonāksim, mēs pateikšu par, tagad es pateikšu par zālēm. Īstenībā mums jau tikai liekas, ka mēs tā zāles, nu tā, tur aspirīniņš, jā. Es tur vēl klausījos, meitenes dar ļoti daudz cilvēku dar mimesilu, viņš momentā noņemot to saukšēšanās simptomus, esot tur viss tur baigi kruta. Jā, bet īstenībā pārsvarā visas tās vielas, kas ir mūsu tajās, teiksim, zālēs, jā, viņas ir ļoti graujoši ietekmē mūsu veselību. Nu, piemēram, medikamenti, kas noārda kaulu smagsnes, kā jūs domājat, kādi tie ir. Analgīns, dimedrols, amidopirīns, jā. Tetraciklīns vispār asins graujoši ietekmē. Paracetamols, viss vienkāršākais paracetamols, viņš ietekmē iedzimtību. Domājies, ko viņš dara, jā? Nu, būtībā, ja 70% diagnožu mums īstenībā tiek noteikts nepareizi, tas nozīmē to, ka arī mēs ārstējamies nepareizi. Mums tātad saraksta zāles, jā, kuras, nezinu, vai vispār ir tam tieši domāts, kas tieši mums ir vajadzīgs, jā. Un būtībā 30-40% gadījumu pēc antibiotiku vai zāļu lietošanas cilvēkiem rodās vai nu viegla nieru mazspēja vai akūta nieru mazspēja, tad mēs vienkārši sagraujam savu organismu. Mums šeit īstenībā ir, tātad, un mēs varam ko pateikt, ka nevienas zāles, kurām ir farmakoloģiska iedarbība, nav nekaitīgas. Viņas visas ietekmē mūsu organismu. Viņa ietekmē iedzimtību, imūnsistēmu, ja? Viņas ir radis kābu vidiņu, viņas, teiksim, nomāca mikrofloru, kuru mums ir imunitāte, ja mūsu zarnu traktā, un tas ir diezgan bīstami. Un kā tad mēs ārstējamies? Varbūt vēl izstāstīs tagad, kā, ko viņa savā ģimenē izmanto. Labi? Tātad mums īstenībā ir arī tagad jāsaprot, ja, kad īstenībā cilvēki nezin, ka ir dabas antibiotika. Nezinu, paskārtīsim viņiem, ja? Principā, pirmais, kas, pirmo, ko es sāku arī bērniem, visi jau zina, ka man ir daudz. Pasakot, cik? Tikai trīs pagaidām. Pirmais, ko es mazuļiem vienmēr sāku, tā ir attīrīšanās. Attīrīšanās, atjaunošanās, un tad jau tā imunitāte ir pietiekoši spēcīga, bet tomēr, ja kādreiz gadās saslimt, tad, starp citu, man šodien braucot uz lekciju arī bija saruna ar vienu mamīti, kas tieši tā patās mazoļas bija gan attīrījusi, gan atjaunojusi, un viņa bija ievērojusi, ka, ja mazais saslims, tad viņš izveseļojās burtiski, nu, 2 dienas. Nav tās ilgās slimošanas, nekas tāds vairs nav. Pirmais, ko arī to, ko, nu, ja mēs lietojam, man bērni dzer arī visu laiku koraļūdeni, ja viņiem sāp vēders, viņi zina, kur viss stāv, viņi attais vaļā iedzer. Man pašai bija pieredze, kad mazākā meitiņa ar rotavīrusu saslim, faktiski ar 2 baciņām koralīti mēs tikām sveikā cauri. Kamēr pirms mēs nelietojām koraļus, mēs visi es ar visiem 3 bērniem, mēs bijām slimnīcā. Uz visiem kā vienam rotavīrusu stāv, automātiski visiem. Bet tā kā ļoti ātri izārstējām, vai tad, kad ir temperatūra, tad es ļoti koncentrētu ūdeni uztais, un viņi dzer tā kā galvenais ir uzticēties un būt pārliecinātam, ka tā tas ir, un tā tas arī ir, un tā tas arī strādā. Katra mamma jau sākumā, kamēr ar citu bērnu liekas, kad viss ir skaidrs kā ar savējo, tad ir stress, bet tā principā viss strādā un viss ir kārtībā. Jā, un tad es gribēju šodien pastāstīt par tādu brīnumainu līdzekli, kā paldērko. Viņu sauc arī skudra koka miza. Patiesībā tas ir ļoti skaists koks, kas ir Peru.
Viņš zied ar tādiem skaistiem roza violetiem ziediem, un kā Paudi Arko ir dabūjis skudrukoku mīsu nosaukumu, ar to, ka viņam visur iekšā skudras dzīvo. Bet tajā pašā laikā es arī pētīju gan vēsturiskos datus, gan kā skudrukoku izmanto, viņi ļoti daudz izmanto māju celtniecībā, tāpēc, ka ir novērots, ka uz šajā kokā neaug nekādas ne baktērijas, ne sēnes, nekas. Tāpēc arī labprāt tais mēbeles vai būvē mājas, jo zina, ka nekādi ķirmi tur neiemitināsies. Un skudrukoku mīze, jā, tātad tas ir dabīgais antibiotiķis. Un tā galvenā viela, kas tur ir iekšā, lapahols. Ko viņš dara? Vienmēr cikot, tad, kad mēs esam dabūjuši šo infekciju, vai nu tas ir, mēs viņu lietojam zarnu traktam, jā, ja ir 12 pirkstu zarnām kaut kāds, vai nu tās ir čūlas, vai nu tie ir iekaisumi kaklam, jā, pat vai nu uz strutēnās angīnas visam, jā, kakls, aizdegunē, zarnu trakts, starp citu, viņš ir arī imunmodulējošs, imunitātei arī droši viņu var lietot. Un arī pētnieciskie dati ir, viņi ir, pagaidām vēl mums viņi nav tā kā pārtulkoti, bet arī, nu, Meksikā visur viņi pēta, kad viņš ir audzējiem. Principā, ar ko tad atšķirās labdabīgs audzējs no ļaundabīga audzēja, ar to, kad labdabīgais audzējs ir iekapsulējies, ļaundabīgais tātad sākiet metastāzi. Tad Paudi Arko ir tāda īpašība, ka viņš iekapsulē to audzēju, bet viņš tad ir ļoti, ļoti lielās degās jādzer. Un tie ir zinātniski un medicīniski jau pierādīti dati, ja, tieši par tiem audzējiem. Un, principā, tā viņa funkcija arī ir skudrukoku mizē, kad viņš nobloķē vīrusu vairošanos. Viņš tā kā neļauj, jo, lai vīrusus vairotos, viņam ir nepieciešama konkrēta fermenti, kas viņu attīsta, lai viņš iet uz priekšu, tad skudrukoku mizi šos fermentus vienkārši nobloķē un nedod viņam tādu attīstību. Viņš iekapsulē, sadala un smuki izved ārā. Viņu tātad pie sēnītēm, kandidas, streptokoki, stafilokoki, ja? Visiem šiem kokiem viņš arī ļoti labi noder. Tajā pašā laikā arī tiešām atnāca tur gan pats, gan bērni no bendārza un ir sāk kakls iesnes vai kas, tad uzreiz Paudi Arko. Nesparasti, ja es redzu, ka kaut kas nebūs labi, es dodu lielās devās, vismaz pa trīs reizes dienā. Tās ir liels daudz, bet faktiski viņu var lietot visu laiku. Nekas slikts nenotiks, nebūs nekādas, tur arī nekas toksisks, nekas. Es pētīju, skatījos, kā tur ir. Vienkārši līdz ar to nekādas sēnītes, nekas tam līdzīgs nevar mums nekur iesēsties, nekur nosēsties. Viņš uzreiz viņš savāc un izvadārā, viņš viņu bloķē. Ja, tā kā, principā, tāda, kaut ko gribēju piebilsoju, es... Aptuveni, viņam ir tās iedarbības, viņam ir ļoti daudz, ļoti, visās antiparazitārās, jā, programmās, tad, kad ir sēnītes, tad, kad ir sēnītes arī izpaužās, tad, kad uzādas dažādi pleķi, jā, dermatīti, psoriāzes, visu laiku mēs ilgtermiņā lietojam Paudi Arko skudrukoku mīzu, un tiešām viņam, un ja ir onkoloģiskās saslimšanas un tā tālāk, tās ir, nu, ļoti lielas dabas, un regulāri, ja, un kopā ar sudrabu. Ja tieši onkoloģiskās, tad paralēli kopā ar sudrabu. Silver Max, tas arī ir brīnišķīgs līdzeklis. Kādreiz, starp citu, ja jūs arī dzirdējuši, kad visādi šeiki, Arābu Emirātos un viskaut kur dzer no sudrabu traukiem. Kāpēc dzer no sudrabu traukiem? Tāpēc, kad ūdens tātad asimilē šīs sudrabu daļiņas, viņas izšķīst, un līdz ar to šis ūdens ir dzīvs, jā, un arī kā pret dažādiem vīrusiem, baktērijām, sēnītēm, tad tieši šis Silver Max kolodiālais sudrabs ir īpaši ar to, kad viņš ir pret 650 un vairāk dažādiem vīrusu veidiem, ja, un vīrusi,
kā notiek ar zāles, kad mēs lietojam. Mēs viens vīrusu veids mums tā kā ir. Mēs izdzeram antibiotikas vai zāles vai vēl kaut ko. Viņš mutējās. Nākamreiz tā antibiotika nelīdz. Tad šo produktu apmānīt nav iespējams. Jā, viņš uzreiz, aha, capts atkal to. Un viņš, principā, arī līdzīgi kā paudierko bloķē. Tā vairs nav šis attīstības process vīrusiem, baktērijām, sēnītēm, vienšūņiem. Un arī viņu ļoti labi streptokoki, stafilokoki, viss kakliekais un konjunktivīts droši. Viņš ir gan ārēji lietojums, gan iekšēji lietojums. Es viņu lietoju arī kā sejas toniku. Jā, kam ir dažādas pumpām problēmas, uz kaut kas uz sejiņa, kad vajag attīrīt, tad es arī lietoju silvermaks. Principā uzreiz pie kaut kādām kaklasāpēm uzreiz viņš nobloķē un viss ir kārtībā, neattīstās šie visi, kas ir tie koki. Un viņu ļoti, ļoti labi ir lietot arī pie apdegumiem. Piemēram, ja ir kaut kāda apdeguma veida, tad ko viņš dara? Ir, nu, kaut tā pazīmēšu, nu, lat ir ādas apdegums, jā, un pie ādas apdegumiem faktiski nedrīkst lietot nekādu spirtu, neko tādu, jo viņš dedzina vēl dziļāk to ādu. Tad, kad uzpūš šeit koloidālo sudrabu, viņš uztais kā aizsargs slāni, jā, un ļoti ātri arī absorbē un izvada tās visas mirušās šūnas, kas tur ir iekšā, un viņš pieķerās pie tām olbaltuma vielām un neļauj iekaisuma procesam veidoties. Viņš vienkārši tā kā aiztais ciet iekaisuma procesu, kas nāk, mums tāpat tās no vidas nāk, jā. Gaisā, visur, kas mums ir, sākas strutošana, iekaisuma vispārējais. Tad koldālais uzrabs izdara to, ka viņš vienkārši aiztais ciet un nobloķē. Un tālāk viņš nekas neattīstās un neveidojās. Un tajā pašā laikā viņš arī ļoti brīnišķīgi dziedē visus. Brūces, apdegums, odu kodumi. Tagad bija vienbrīd odu sajukuši prātā, tad es visus bērnus būtu odu kodumiem. Mēs tas kodēlēs sudrabs, tas arī, kas no mājās ir visu laiku uzpušumiem, bērni kaut ko sasit, kaut ko noberž, kaut ko visu laiku kodēlo sudrabu spūšu virsū. Un viņam ir smuks arī dozators, ļoti ērti, feini, viņu lietot, mazais pats var paņemt, palietot. Ja? Varēs pat paņemt, pielikt, šk, uzpūst, cis ir, ja? Tāpēc kakliņš vai kaut kas uzreiz, šik, iekšā, ja? Ja. Tā kā, principā, ko vēl mēs lietoju arī silvergēlu, vai par to tu atsevišķi stāsties? Jā, mēs ģimene arī lietojam silvergēlu, arī tieši to pašu īpašību pēc, ka viņš arī ir iekšā ir sudrabs. Un tad bērni var uzsmērēt vai visur, kur ir brūce, kur ir kaut kāda nobrāzuma un tā tālāk. Un teiskoku ar hemūta augs ar teiskoku, kas ir gan antibakteriālais. Jā, ja ir arī kaut kāda jau iekaisuma procesa vai kas, tad ļoti intensīvi mēs arī mājās šo visu lietojam. Nu, visu mēs lietojam. Nā, tad grūti pateikt, ko mēs nelietojam. Man ir laba pieredze. Bet es pēc tam tad laika gaitā pa sastiepumu pastāstīšu. Nē, es pārstāstīšu. Jā, varu spēlēt. Man mamma. Čau, mamma. Zini, kā visi televīzijā pasveicina mammas? Arī. Cool Relief un Inflacors. Principā arī bija gadījums, kad mamma strādā slimnīcā un cēla smagu slimnieku un sastiepu visu plecu. Nu, principā, visu kaut ko mēģinājām, visu kaut ko darījām, teipojām, visu tad Inflacors tieši, viņš arī tā kā atjauno gan to sastiepumu vietu saites, iekais un visu pārējo, un Cool Relief arī smērējot āršķīgi, nu, no ārpus arī Cool Relief, ļoti šitā komplektiņš ļoti viņai tā kā palīdzēja. Jā, es zinu, ko pateikšu, bet tām locītā iekaisumēm, īstenā locītā iekais un... tie, kam ir locītavas sāpošas, viņi īstenībā ir ļoti spēcīgu zāļu lietotāju. Ilgtermiņā, gādiem, viņi visādus tos diklakus
Diklofenaks, jā, šausmas, un tās ir ļoti trakas, pirmkārt sāpes, jā, un tie ir arī ļoti spēcīgi, nu, tie līdzekļi, kas tās sāpes noņem, bet viņi tur vispār noārda imunitāti, aknas visiem ir beigtas, jā, un tā tālāk. Tā kā locītu iekaisamiem inflokors, jā, un ārīgi, piemēram, kūra lieta. Protams, mums ir jāatīra organismus. Nē, viņi bija attīrījusies. Bet, ja ir akūta situācija, jā, tad, nu, labāks par inflokoru locītu sāpēm nebūs nekas, jā. Protams, pēc tam mēs iztīram dzernu traktu un izdzeram bildronu, lai atjaunotu locītavas, lai mums būtu locītavas tas šķidrums un tā tālāk, jā. Būs noteikti, mēs dzeram arī fermentus, kas to iekaisuma procesu likvidē, asimilatoršu piemēram, jā. Bet, nu, ar locītavām ir ļoti daudziem problēmas. Jā. Jā, es pastāstīju. Jā. Nu, kā 500, jā, to mēs tāpat tās vienmēr visi lietojam. Tā kā, jā, daudz no tā visa. Vēl par šampūniem. Var ātri vēl pastāstīt. Es par šampūniem tikai pateikšu. Kulurlīf bija smērs, jā? Smēr, jā. Jā, kulurlīf ir smēre, un kas ir uz emultauku bāzes. Tur ir tādas arī vieliņas, kas atjauno tos locītavas un noņem sāpes. Un emultauki ir tie, ko mēs uzvarīju vārts smērēm, bet viņam ir tā īpašība, ka viņš ļoti dziļi ieiet. Viņš novada tās ēteriskās visas vielas un dziedinošās vielas, barojošās, tā kā ļoti, ļoti dziļi locīta, vai ļoti labs viņš. Mati, vai ne? Matus mēs mazgājam, un īstenībā, ja mēs zinātu, kādas ķīmiskas vielas ir vienkārši kaut vai ikdienas mūsu kopšanas līdzekļos, mēs vienkārši būtu paši izbrīnījušies. Ja, piemēram, tur ir parabēni dažādi, ja tie ir naftas produkti. Viņi īstenībā izjauc pat hormonu līdzsvaru, var izjaukt, jā, ja bērniem. Viņi izjauc imunsistēmu, viņi samazina spermatozoīdu skaitu un to aktivitāti, arī samazina auglību, jā. Tās ir tādas īstenībā ļoti toksiskas ķimikālijas. Un parasti arī propilēna glikoli, piemēram, ja, arī rada izsitumus, nākumi, egzēmas, ādas sausuma, bojājumus, uzsūcas, asinīs un iekļūst visos iekšējos organos. Tātad tas nozīmē to, ka viss tas, ar ko mēs mazgājam ikdienā matus, savus zobus, viņš reāli nokļūst mūsu asinsritē. Un ķīmisko vielu saraksts ir milzīgs. Un man ir vēl tāds raksts, kopšanas līdzekļu sastāvdaļas, tātad bērnu kopšanas līdzekļu. Ja jūs domājat, ka bērnu kopšanas līdzekļi ir kaut kādi sterilie, tad vienkārši sākiet lasīt, kas tur ir. Tās ir šausmas, tas ir vēl trakāk nekā pieaugušo. Tur ir, piemēram, konservanti, kas var radīt alerģiskas reakcijas, ietekmēt bērnu endokrīno sistēmu. Riska faktors krūts vēža attīstībai, ja? Propilēna glikola var radīt ādas un acu kairinājumus, izsitumus, toksiskas ietekmi uz imunsistēmu, elpošanas orgāniem, mieru, nervu sistēmas attīstību un tā tālāk. Tātad formaldehīdi, bīstamas toksiskas vielas, izmanto bērnu šampūnos un vannas putās un eļās, ja, starp citu. Krāsvielas. Arī toksiskas nierēm, endokrīnēm sistēmēm, imunsistēmēm un tā tālāk, kam vajag šo rakstiņu mazo, es varu aizsūtīt, varēsiet paši visu šito te palasīt. Arī vienkārši pūderu sastāvā, ja, ko lieto zīdēņiem, ja, to mēs arī pateiksim, kādas alternatīvas ir. Tātad atrodas ēvielas, 505-3B, arī atrodas šokolādē, košanēs, konditorijas izstrādājumos. Var radīt bērnam plaušu kairinomēnus, pat pneimoniju, klepu, vemšanu, riska faktors plaušu kuņģa vēzi. Ja, un kaulīns sastopums bērnu pūderī var izraisīt tādas dziedzeru funkcijas, bojājumus ilgstoši ieelpojot, rada plaušu kairinomēnus, pat fibrozi. Ja, ļoti daudz bērniem ir astma. Ja? Nu, no kurienes, redz, ka viss tas ir piebāsts, sabāsts katrā tajā pudelītē, jūs skatāties, ko jūs dodat. Un mums ir alternatīvas, ja? Jā, mums ir gan šampūns,
gan kondicionieris. Un principā arī šeit ir iekšā dabīgie sastāvi, ja? Kas man tā pieredze bija tāda, kad es ar viņu sāku lietot, man viņa ļoti, ļoti patīk, un tad man frizieris saka, ka kas tev ir, kāpēc ar tie mati tik tādi daudz mazi matiņi tādi savādāk, viņi sāk pamanīt, ka tie mati savādāk, jā, iedomājies, savādāk mati man palika, jā, viņš arī, viņa tā pamata, blūd, blūd, arī. Viņa principā arī tā viņa funkcija ir stiprināt matu saknītes, ja, lai viņas neizkrīt, lai pats matiņš ir stiprāks, labi attīri, jo tur arī gan spirulīna daudz, kas ir sastāvā un arī kondicionierītis. Es arī mazgāju visiem bērniem sev, visiem ar šiem šampūniņiem. Tā kā tā. Jā. Tagad pastāstīšu zobu pastas, ja? Zinat, nav nekaitīgu zobu pastu. Laurel sulfāti izraisa vēzi, tur vēl ir dažādas vēl citas ķīmiskas vielas. Nu, negribās jūs biedēt, bet fakti ir. Fakti ir neapstrīdami. Ko tu tevi tur biedēt? Tev taču viss ir mājās. Vēl nav, Andri, tev nav viss. Kas ir ar zobiem? Mēs tīram. Un kas mums te ir? Pirotāda. Ja ādai vēl ir kaut kāds virsslānis, bet tāpat mēs dabūjam asinsrītāji, tad šeit mums nav nekāda aizsarkārta. Tā ir ļoti tāda. Un momentā mēs dabūjam to laurelu sulfātu, kur? Asinīs momentā. Ja? Caur mīkso ļoti tādu asinīs līmfā momentā aiziet. Ja? Tāpēc zobu pasta. Ja? Mēs nelietojam. Nekad. Arī bērniem ne. Ja, jo, ja mēs pastamies arī viņu zobu pastās, kas ir, tur ir tādas pašas ķīmiskas vielas, kā pieaugšo zobu pastās. Priekš tam mums ir pirmais pasaulē tāds zobu pulveris, ir alternatīva. Ja? Viņš ir pilnīgi nekaitīgs, tur ir, teiksim, ksilīts, tur ir antioksidants dabīgais, viņš neizjauc to ādas pH, ļoti ādas pH. Viņu uz tādas mazas, nu, uz tās zobu pirstītas vienkārši uzpirdinām. Nu, tīrī zobus. Ja? Citi īstenībā saka, nu, viņam nav tāda tā kā gribas spēcīgāk, lai būtu. Jo, zini, kā ir pierasts pie tās ķīmijas, ka viņa pilnīgi tā kā izdedzina to muti, ja? Ka viņa paliek tāda jēla tā mute. Bet tad, kad pierod, tad īstenībā nevar vairs iztīrīt ar kaut kādu parastu zobu pastu zobus, jo nu, viņš arī ļoti smalki balina. Zobu higienists jums vairs nebūs vajadzīgs, jo viņš smuki noņem zobu aplikumiņu. To pH uztur, ja? Un ja jūs gribat, man šeit nav, bet mums ir tējas koka eļa. Ja ir iekaisums, ir smagenums un kaut kādas ir problēmas ar tiem zobiem, ja? Tad es vēl arī iesaku uzpilināt dažas pilītes arī tējas koku turpat un arī iztīrīt zobus. Ļoti labi. Ja? Bet īstenībā viens pats, viņš ir ideāls līdzeklis, lai koptu zobus. Tad, kad iemīlēsiet šo produktu, tad pamēģināsiet, sapratīsiet. Viņš arī diezgan ilgi iet, cena, man liekas, bija 13 kaut kādi eiro, ja? Minimums pusgadam, maksimums gadam. Vienam, man tik ilgi nes. Vienam cilvēkam. Jā, nu Jurim iet pusgadu, redz, kur gadu, ja? Nu man nav, ko? Cik tev ilgi? Nu, gadu, nezinu, 2 mēneši, 3. Bet es viņu bēru daudz un bieži tīru zobus. Citreiz īstenībā, kad ir ābola laiks, esat pamanījuši, ka tie zobi jūtīgāki dažiem paliek. Es piemēram ļoti daudz ābolas, man ir nenormāli garšo. Un tad vajag arī vienkārši uzlikt uz smaganām, uzbērt, un viņš nu, to jūtīgumu samazina. Vai arī citreiz ir tā, ka vienkārši gribat atsvaidzināt elpu pa dienu, var viņu pat vadāt līdzi, ja? Viņš nav jāskalo ārā, pat nav mutes. Vienkārši iebarat pulveri, čiki-piki. Pa zobiem, un lai viņš tur paliek, ja, pēc ēdienreizēm arī, lai nav, teiksim, jālieto ķīmiskās košanas, ja, kaitīgās ar visādām vielām, var vienkārši šo tā pulverīt iebērt. Nu tā, un tā tā kā ikdienā sakopt, lai tur visai tā viņa. Tā, ko mēs vēl nelietojam? Mēs, protams, nelietojam ķīmiskus krēmus, ja. Ja jau mēs te saprotam, ka ķīmiskas vielas iesūtas caur ādu, mēs arī caur ādu neatļaujam tai ķīmijai iesūkties iekšā. Ja? Un tad mēs daram?
Manā ādas putšana izskatās šādi. Man ir C7, šās ir citas putas, bet man ir saušana 7 putas. Jā. Tā ir tāda arī kosmoceptika, negaidīja ļoti smuki noņem visus netīrumus vakaros. Jā. Tālāk man cikdienas rituāls ir vienkārši šis skinterapija mistoniks. Es uzpūšu pirmo kārtu, samitrinu, tad es ar, vienkārši paņemu tādi, ir tādi vates, tādi, nu, pārdodās tādi, es nezinu, kas viņi ir. Plāksnītis, tādas pirmo kārtiņu noņemu, jo šeit ir ļoti labs sastāvs. Tur viņš tā kā gan dziedina, gan tur arī papaīns, kas tā kā nolobu mazliet to pirmo, maz vieglā formā nolobu tās mirušās šūnas, ļoti smuki notīra. Tātad pirmo kārtu es notīru to vatu stamponu, pēc tam es uzpūšu vēl vienreiz, tad es viņu tā kā tā izsmērēju pa visu seju un pagaidu, tad, kad kam nepatīk no emūtas taukainība, tas var sašķēdīt. Pūtienu toniciņu un mazliet pilīti emu taukus. Tad viņš ir tāda, konsistence tāda šķidrāka, nav tāda tik taukaina, bet man viņa patīk, es uzpūšu, un tad, kad viņš tā otrā reize ir gandrīz iesūkusies, tad pa virsu vienu pilīti emu taukus, kurš ir pilnīgi hipoalerģisks, pilnīgi 100% tīrs, tur nav ķīmisku vielu, un ideāli mitrina. Emu tokiem ir tāda īpašība, ka viņi iesūcas ļoti dzīvi. Un īstenībā dažādas tur pasaules labenas skaistulis, viņas meklē tos emu taukus. Un bija tāds raksts, Keitas Blanšetas skaistuma noslēpumi, jā, bija tāds viens raksts, kur bija rakstīts, kur viņa bija dalījusies, ka viņa 12 gadus lieto diendienā uz sejas un ķermeņa emu taukus. Jā. Es varu pateikt, man ir 10 gadi, tas ir mans ikdienas krēmiņš. Ja? Rītā, vakarā es nelietoju nekādus citus krēmus vispār. Un es arī neeju pie kosmetologa, ja? Man jau ir 45 gadi. Un tie emo tauki tiešām ir fenomenāli. Vēl viņi ir labi, kad viņi nav tur rīts vakars, tas ir vienalga, kad tu viņus smērē. Es viņus lieku zem acīm, virs acīm, uz acīm, nu visur, nu arī vienmēr nekaltē zonu. Citreiz, ka man nav žēl, tad es arī uz sejas, nu, teiksim, uz ķermeņu uzriežu, bet, nu, viņš ir tāds ļoti skaists ķermeņu, nu, kopšanas līdzeklis, kurš ir absolūti nekaitīgs, nu, nav ķīmijas tur iekšā. Es, kad biju Itālijā, man viena meitene man tur klausījās, kaut ko mēs tur runājām, stāstīju, prezentēju. Viņai tā attīrīšanās vispār, tur, tas viss bija nieks, viņa kā padzirdēja, jums ir emu tauki. Viņa skatījusies kaut kādu raidījumu, kur kaut kāda ļoti slavena zvaigzne ceļo pa pasauli un meklē pie tautām esošos skaistuma eliksīrus. Un viņai viena tā pārēda bijuši tieši par emu taukiem. Un tad tā man meitene teica, es izmeklējos visu Itāliju, nekur es nevaru dabūt emu taukus. Ja? Tad viņa tos emu taukus bija priecīga. Tātad Itālija mūs gaida ar emu taukiem, ja? Nu, lūk, ko mēs vēl nelietojam? Protams, mēs nelietojam nekādas nervu zāles, nekādus antidepresantus, nekādus, tur teiksim, jo īstenībā tas ir šobrīd principā Eiropā apmēram 1/3 cilvēku sēž uz antidepresantiem, ja? Un tagad arī Latvijā ir tāda mode, ja tev sāp akna un tu aizēji, viņi nevar atrast, ko, kas tev ir, viņi dod, nu, iedzer nomierinošās, ja? Padzer antidepresantus, iespējams, ka tev tur galvā kaut kas liekās galvai, ja? Ka tev tur vienkārši vēders sāp vai vēl kaut kas ir un sēdina cilvēkus īstenībā masveidā uz antidepresantiem. Mūsu alternatīva ir grifonija, ja? Tas ir dabīgais antidepresants, tas ir augs arī, ja? Kā es jau rakstīju, katrai problēmai dabā radītas zāles. Un grifonija ir tas augs, kas pārvērš stresa hormonus, ja? Adrenalīnu un kortizolu par serotonīnu, kurš naktī pārvēršās par miega hormonu. Un miega hormons melatonīns mums ir skaistumam, reģenerācijai. Ja mums ir labs melatonīns, tad mums ir laba atjaunošanās spēja, laba āda, mēs varam saglabāt jaunību un tā tālāk. Grifonija mums ir piecēlusi no gultas un nomierinās ļoti, ļoti daudz cilvēkus. Ja?
Nu, lūk, un otrs produkts nervu sistēmai, ko mēs varam lietot, ir mindset. Es esmu pamanījuši, ka ir cienītāji vienam vai otram. Vieni saka, man mindsets vienkārši tā, tur viss, tur nenormāli forši. Bet grifonija, nu tā, jūtu, bet tā vāji. Citi saka, mindsets uz manī nedarbojas, bet es iedzeru grifoniju, man uzreiz viss ir tik jauki, viss forši. Bet jums jāsvarot, ka šeit nav nekādu, teiksim, tādu stimulantu, jā, vai kaut kādu tur tādu mākslīgu kaut kādu vielu. Šeit ir vienkārši augi, kas ir speciāli dabā domāti, lai cilvēkam uzlabotos tur asinsmites, smadzeņu apasinošanu, domāšanas asumus, jā. Param, mindsetā ir lecitīns, ginkgo biloba, gotu kola, reiši sēne, kas ir jau no dinastijas tur laikiem izmantota speciāli. Tur smadzeņu darbības uzlabošanai, ja. Jo būtībā kāda tad ir viss arī, teiksim, Eiropā, kāda vislielākā problēma cilvēkiem ir vecumā. Viņiem ir nenormāli lielas pensijas, dzīves apstākļi viņiem ir kruti. Viņi varētu sākt baudīt dzīvi, bet viņiem sāks vecuma demence. Un cilvēks vienkārši aiziet bojā, jo viņiem izkals smadzenes vai kas tur tas notiek, es nezinu, ja? Viņš vairs neatcerās neko, viņš tiek ielikts namos, pansionātos, jo viņš vairs nepazīst savus bērnus, viņš reāli nevar viņu izlaist uz ielas, jo viņš neatcerās, kur ir viņa mājas, ja? Tātad dzeram laicīgi barojam savas smadzenes, ja? Lai nav tāda problēma. Es pamanīju, kad gribētu pateikt pēc operācijām. Ja. Nāc. Nē, man ar mindset ir brīnišķīga pieredze tieši pēc operācijām, jo tad, kad no operācijās tāpatās ir smadzenēm pietrūks kabels un tā tālāk, un tad ir, kad pēc operācijas citreiz pamostās, un tad ir tāds iet, kad ir izslaucīta tukša galva, tad mindset tieši arī viņu iesaku, un es pati personīgi esmu to pārbaudījusi, kad jā, viņš atjauno tos smadzeņu impulsus, domāšanu un visu pārējo, ļoti, ļoti labi pieredze. Mindset arī cik vēl dzēri? Es dzēru ļoti daudz, jo man bija tāds sajūta, ka man vispār ir galvā bedre. Es viņu dzēru par 3-3 reizes dienā sākumā, kad es to faktu konstēju, kad es tieši biju sākusi ļoti daudz uz kaut ko mācīties, un es sapratu, ka es par neko neatceros. Un tad es viņu ļoti, bet es ātri arī kaut 2 nedēļu laikā es arī atguvu to visu, un tad, bet es viņu tāpat tās visu laiku dzeru, jo ir tāds sajūta, ka ir smadzenēm bišķi ietilpība lielāka veidojās. Pa grifoniju es vēl ātri gribēju pateikt, ka ļoti bieži arī pie notievēšanām sievietes nevar notievēt, ļoti bieži tas ir arī tāpēc, kad izdalās kortizols, nāves hormons, kas ir no stresa, no visa, un kortizols sasēžās šeit, augšā vēderņā, te, vai te lejā viņš sēžās, un tad, principā, tā arī ir, kad, ja neveicās ar notievēšanu, tad ir jāpadomā, grifonī jāpadzer, lai nesaskābi tik ļoti to organismu, un lai viņš nenosēžās, tā kā tā. Ko mēs vēl nedzeram? Mēs vēl nedzeram, ja mums ir problēmas ar vēderu, mēs nedzeram nekādus šņabi. Šņabi mēs varbūt dažreiz arī dzeram, bet mēs zinām, kā to šņabi izvadīt un kas mums ir vajadzīgs. Tas ir tas pats. Jādara tas pats, kas? Jādara konārūdens. Piesaindēšanās, jā. Plus vēl mēs palīdzam aknai, jo principā alkoholiķi nomirst no kā? No tā, ka viņiem akna atsaka. Ja? Jo akna mirst, kā saka, molča. Viņa klusējot nomirst. Un cirozi iestāties var ļoti ātri. Ja? Un vispār, ja mums ir jauna akna, mēs nekad nenodzersimies. Jo ja akna visu laiku atjaunojās, viņa izdala to fermentu, kas neutralizē alkoholu. Ja? Sievietēm viņš ir mazāks, tāpēc saka, ka sievietes nevar izārstēt no alkoholismu. Vīriešiem viņš ir vairāk, bet viņš nodzerās un aiziet pa burbuli tikai tad, ka viņam akna atsaka. Viņam vairs nav tā fermenta aknu neutralizēšanai, tāpēc mēs vienmēr tie, kas aizraujās.
Jā, vai ir aizrāvušies. Mums ir burvīgi produkti ap atjaunošanai. Jā, viens no tiem ir artišoks, var viņu kā tēju dzert. Jā, jā ir ballīte pirms, pēc, nākošā dienā. Jā. Un fa, nu, tas ir arī augs. Jā, artišoks, tas esam dzirdējuši. Nu, lūk, viņš zina aknas kodu, viņš ļoti, ļoti labi palīdz aknai. Un Fandetox. Fandetox vispār ir unikāls, teiksim, tāds produkts aknu šūnu atjaunošanai, jo viņš, viņu ir korejoši zinātnieks, izgudrojis, viņš ir praktiski arī no augiem, ja mēs redzam, tā ir acāja un, un hurma un, un griķi un viss kaut kādas tādas vienas, kas atjauno aknu. Un viņš ir pierādījis, viņš pats tur gadu dzēra, ja? Alkoholu un dzēra Fandetox, un viņam ir zinātniskie pētījumi, kur akna bez alkohola sliktākā stāvoklī nekā viņam bija, kurš dzēra alkoholu plus Fandetox. Tātad viņam labāka, nu tie pētījumi tur ir, ir jāapskatās, ir tajā grāmatiņā par Fandetox viņi publicēti, ja, ko viņš pierādīja. Ja. Tā kā žēlojam savu aknu, saudzējam, iedzeram Fandetox un tā tālāk pie paģirām. Ja. Bet, ko mēs vēl nedzeram? Mēs nedzeram dzīvnieku izcelsmes fermentus, ja mums nedarbojās gremošanas sistēma, ja? Daudz ir pieraduši, ja tur apstājās tas vendors, kaut kas tur sastrēgst, mums nekas tur nepārstrādājās, tad vajag aiziet uz veikalu un nopirkt ko? Mezīnu, ja? Nu jā, kam, kādu vēl? Oglīti. Nu, oglīti, tas vēl labākā gadījumā, ja? Jā, tas ar labs. Oglīti ir tas pats sorbents, ja? Tikai koreļu ūdens ir 200 reizes spēcīgāks nekā oglīti, ja? Un oglīti arī mēs varam dzert, tas ir ļoti laba lietiņa. Tā vienīgais viņa ir tas mīnus, ka viņa laikam nevar daudz pazudzēt, viņa tur kaut kā neizvedās vai kaut kas ar viņu, ja? Nu, lūk, bet mēs gremošanas sistēmas iedarbināšanai, ja ir uzkāries kuņģis un daudziem tā ļoti liela problēma, ja, ka viņš ied un viņš saka, nu viss, man liekas, es tuņu pārsprākšu, ka nekas man nepārstrādājās. Mums ir augu izcelsmes fermenti, ja, dzīvnieku izcelsmes fermenti, tie, kas mezīni, tie, kas aptiekās, viņi uzkarina aizkuņģi un dzīvnieku izcelsmes fermentis, nozīmē nevis uzkarina, bet viņš, tas aizkuņģis, viņš vispār pārtrauc strādāt praktiski. Mēs viņu pieradinam tiem, pie tiem fermentiem, un viņš nepārstrādā vairs pats, viņš negrib, viņš sāk slinkot, ja. Bet asimilators ir augu izcelsmes fermenti, pilnīgi visi, lai pārstrādātu visu ko, un ja mums viss tur ir sablīdis un sastājies, ja, tajā vēdēja vai arī vienkārši profilaksē. Mēs īstenībā jau tagad korālieši, mēs katru dienu viņus dzeram, ja, zinot to, ko mēs ēdam, ka mēs neēdam ar dzīvu pārtiku, ja. Tad, kad sasājies vēders, tad divas, trīs kapsulas visā ātrāk, ja? Nevis ar kapsulu norīt, bet viņu izbērt vainu kaut kādā, nezinu, karotītē vai kur, izbērt, iedzert un uzdzert ūdeni virsū tos fermentus, ja? Tīrošās programmās viņš vienmēr ir klāt, tāpēc, ka viņš sašķēj parazītu līķīšus, viņš ir tāds kā sanitārs, izvada ārā visu, ja? Jo, ja mēs kaut ko tur tīram un nogalinam organismā vai kādu, kas vada visu laukā. Nu, lūk. Vēl pa sudrabu bišķiņu pateikšu, ja? Nu, viņš ir vienkārši unikāls arī pie ausu slimībām. Ja? Ja mazajam sāp austiņa, mēs sasildam to sudrabu, uz sāniem viņu noliekam, iepilinam. Ja, to silto sudrabu viņš paguļ. Manā praksē ir bijuši daži gadījumi ar ausīm, un es viņus abus esmu izārstējis ar vienu reizi. Man atlika tikai vienu reizi iepilināt ausī, ja, kaut gan ārsts jau bija izrakstījis bērnam jau ķīmiskās antibiotikas, visu tagad dzersim. Es vienu reizi iepūtu ausī, iedevu vēl iekšķīgi iedzert, un nakšā dienā jau Flora vairs nesūdzējās, ka viņai sāp austiņa, ja? Mana mazmeitiņa. Mana mazmeitiņa ir tikpat veca, cik tu gandrīz. Viņu sauc Flora. Viņa ir tāda pati aktīste. A kā sudrabu sasildīt, teici? Nu, tu vari vienkārši karstu ūdeni ieliet rauciņā, ieliet uz sudrabu un uzsildi, ja? Un arī bērnam acīs pūšam. Bērnam jau no dzimšanas brīža var visu aktiņā, mutītē, degunā, austiņā, uz pušumiem, visur droši, jo viņam nav blakni.
viņam nav nekādu blakņu un organismam viņš tieši imunitāte ir labi, labs, ja? Bet tās baktērijas, vīrusi, sēnes, ja? Vēl viena problēma ir vīrusi, ja? Ko mēs arī daudz nespēj izārstēt tos vīrusus, ja? Daudz tur gadiem staigā ar visādiem hepatītiem un tā tālāk, ja? Sudrabs ir unikāla lieta, ja? Nu lūk, tātad. Ja jums ir jebkādi citi jautājumi, varbūt mēs vēl kaut ko nepastāstījām, ja? Tad jūs droši mūs meklējiet, meklējiet Velgu, meklējiet Juri, meklējiet mani, mēs jums visu izstāstīsim, visas schēmas niansētāk vēl un savādāk, ja? Bet būtībā nākiet zaļajā pulciņā, zaļo cilvēku pulciņā un sāksim beidzot domāt par savu planētu arī. Tiešām ar darbiem, ja? ne tikai ar vārdiem, ja? Lai mums vēl te visiem ilgi dejojās, ilgi dziedās uz šīs planētas, lai ir puķes, kuras plūkt, ja? Un taisīt vainadziņus, un lai mūsu bērni dzīvo tomēr tīrākā vidē un ir pasargāti no visām šīm te alerģiskajām reakcijām un slimībām, ja? Mums kopā visiem par to ir arī jādomā. Tā kā paldies, ka skatījāties. Paldies jums liels. Jauku jums šo vakaru un vasaru un jūliju. Mēs vēl tiksimies nākošu ceturtdienu un visās ceturtdienās, bet nu, šodien atā vēl gan atsveicināties. Tu arī gribi atsveicināties, tu varu nāsi parādīt, ka tu arī biji nodarbībā. Saki atā! Sakam atā! Tā! Tā! Tev patīk, jā? Jā!